Na, guck mal, es wird ja da. And then they film it and fall to you back. Up to you. Kad mēs esam populāra grupa, mēs uzstāties grupas. Tur ir mūzikas instrumenti. Bet ja viņi liks atvērt katru koferu, man būs nevērta. Tas ir viss no mūsu šova. Tas paredzētu mūsu šova. Tas ir sarunās. Tas ir sarunās. Tas ir sarunās. O, paspārts. Tur ir arī vēl. Jā, tikai esmu pas. Kāpēc viss franču valoda? Cilvēki, viņa sagatavot pasas ir slūdīt. Labi, pēdējais video. Labi, es izslēdzu to video. Kāpēc viņš man vēl iet? Viņš man nevar apstāties tas video. Viņš jau filmē un filmē. Es izslēgšu arī.